Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam 1. Mozus grāmatā 32. Nodaļā. Jēkabs bija palicis viens, un ar viņu cīkstējās kāds vīrs līdz svīda gaisma. Un tas redzēja, ka nevar viņu pievarēt, un sita viņam pa gurnu locītavu, un Jēkaba gurnu locītava izmežģījās ar to cīkstoties. Un tas teica, atvaid mani, jo svīst jau gaisma. Bet viņš teica, es tevi nelaidīšu, kamēr tu mani nesvētīsi. Un tas viņam teica, kāds ir tavs vārds. Un viņš teica, Jēkabs. Un tas teica, tevi vairs nesauks vārdā Jēkabs, bet gan Izraels, jo tu cīkstējies ar Dievu un cilvēkiem un uzvarēji. Un Jēkabs jautāja, pasaki man savu vārdu. Un tas teica, kāpēc tu prasi manu vārdu? Un tas viņu tur svētīja. Un to vietu Jēkabs nosauca vārdā Penuēla, jo es redzēju Dievu vaigu vaigā un paliku dzīves. Un kad viņš gāja garām Penuēlai, pār viņu uzvēca saule, un viņš kliboja sava gurna dēļ. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētību uz Tava vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Bībele nav grāmata, kas domāta tikai lasīšanai. Tā ir grāmata, kas domāta, lai to izdzīvotu. Bībelē atrodamies stāsti nav tikai stāsti, kurus stāstīt, pārstāstīt, interpretēt vai uzvest svētdienas skolas lūdziņā. Tie daudz vairāk ir rīki, kas sniedz mums izpratni par to, kā rīkoties tādās vai citādās situācijās. Tā arī stāsts par Jēkaba cīņu ar kādu var palīdzēt mums saprast un izprast, kā pārdzīvot krīzes, kurās mēs līdzīgi kā Jēkabs jūtamies vieni, nobijušies, sāpināti, nomocījušies. Šādas naktis var būt ļoti dažādas. Mēs varam zaudēt darbu, drošību, pašcieņu. Mēs varam piedzīvot sērus un justies iestiguši bēdu muklājā. Mēs varam nokļūt kādas kontroverses vidū, piedzīvot iznīcinošu kritiku vai apsūdzības. Mēs varam sajusties kā dabas kļūda. Pamats zem mūsu kājām var izkustēties, un mēs jūtamies, kas līkstam. Tie visi un vēl daudzi citi ir brīži, kuros dzīve šķiet zaudējusi jēgu, kad kļūst grūti panest citus cilvēkus, kad naktīs nav iespējams aizmigt, un nav iespējams arī palikt nomodā visu dienu, kad jūtamies kā izdedzināta zeme. Šādos brīžos ir labi apzināties, kā arī Bībeles cilvēki, mūsu garīgie senči, ir atradušies līdzīgās situācijās. Arī viņi ir baidījušies un bēdājušies, arī viņiem nav izdevies, arī viņi ir bijuši parasti cilvēki, nevis kaut kādu varoņu vai spēkvīri. Viņi ir ar mums vienā līmenī, un mums ir līdzīgas pieredzes. Jo laikam tikai to teiktais, kam ir līdzīgas pieredzes ar mums, spēj mūs uzrunāt un arī mums palīdzēt. Jebkurā pašatbalsta grupā tas ir pats pa sevi saprotams princips. Ko mēs varam mācīties no Jēkaba cīņas? Jēkabs bija palicis viens, mēs lasam. Jo cīņa ar šo kādu nenotiek piepeši. Jēkabs ir sagatavojies, jo viņam priekšā nākamā dienā stāv nezināmais un neparedzamais. Kā varbūt zinām, tad pēc 22 gadu attiecību pārāvuma šis ir tas brīdis, kad Jēkabs vēlas izlīgt ar savu brāli Ēzavu, kurš toreiz pirms tiem daudziem gadiem kad Jēkabs viņam izskrāp pirmdzimtību un svētību, apzvērēja, ka nogalinās Jēkabu.
ja vien viņš nonāks viņa rokās. Tagad Jēkabs ir aicinājis viņu uz izvīgumu, un uz šo izvīgumu vēsti Ēzels stāv pretī ar 400 sabruņotiem vīriem, un neviens nezina, ar ko tas beigsies. Jēkabs ir sagatavojies. Viņš ir visādā veidā meklējis diplomātisks risinājums līdz pēdējai iespējai. Viņš ir arī gatavs karam, ja tāds notiktu, un viņš arī lūdz Dievu. Viņš ir sūtījis pa priekšu sev daļu no tā, kas viņam pieder, liels dāvanas, ganāmpulks, lai Ezavam pielabinātos pats pavikdams nopakaļ. Viņš ir sagatavojies tā, ka ir sadalījis visu savu īpašumu, visu savu nometni divās daļās vai kara gadījumā vienu no tām paglābtos. Citiem vārdiem Jēkabs ir gatavs jebkuram pavērsienam, jebkādam iznākumam. Viņš nodod sevi Dieva rokās, visu Dieva rokās. Uz visu viņš ir gatavs, kad Ēzavs nāks viņam pretī ar šiem 400 vīriem, bet viņš nav gatavs, ka kāds nezināmais naktī ar viņu sāks cīnīties. Krīzes bieži ir neizbēgamas. Kādas varbūt izraisāmies paši, bet arī tām ir savi bieži neizbēgami un neatvērām iemesli, kāpēc mēs tā vai citādi esam rīkojušies. Mums ir jāapzinās, ka visbiežāk krīze iestājas no mums neatkarīgi iemeslu dēļ, un bieži mums nav citu iespēju, kā stāties tai pretī. Mēs nevaram arī no tām izbēgt, jo katru mirkli mēs dzīvojam nepāredzamas nākotnes priekšā. Tas ir mūsu liktenis un svētība, un jo ātrāk mēs to apzināmies, ka dzīvojam nepāredzamas nākotnes priekšā un pieņemam, jo labāk mums pašiem. Nekas tāds neeksistē, kas mūs darītu imūns pret notikumiem un situācijām, kurās mūsu dzīve sagrīļojas, aptumšojas un salūst. Mēs atrodamies nepāredzama un neprognozējama procesa vidū. Neskatoties uz mūsu zināšanām un prasmēm, dažkārt šķiet, ka nepāredzamā nav kļuvis mazāk, bet taisn otrādi. Visums izplešās ātrāk nekā mūsu zināšanas par to. Tieši tas pats arī visos citos mūsu esības aspektos. Arī ticība mums nesniedz lielāku noteiktību un drošību. Tā pati ir tikai rīks, kas palīdz dzīvot šo nenoteikto dzīvi. Un arī Dievā mēs neredzam šo noteiktību. Kad Mozes jautā, kas Dievs ir pēršķi krūma, tad atbilde ir, es esmu, kas esmu. Citiem vārdiem, jūs nezināsiet, kas es esmu un kur es esmu vai kā es esmu, līdz vienam brīdim, momentam, kas atnāks un aizies, un tad atkal jūs nezināsiet. Atkal būs kā iepriekš. Ticība ir resurs, kas palīdz mums dzīvot šajā nenoteiktībā. Jo arī, lai mēs daudz zinām par pasaules sabiedrību, cilvēku, matēriju un visumu, viena lieta mums paliek gan arī vai pilnība apsvērta, proti tas, kas notiks rīt. To mēs nezinām. Tās priekšā mēs katrs esam vieni paši. Un tad ir viņu cīkstējās kāds vīrs, līdz svīta gaisma. Mēs lasam. Mēs tiešām nezinām, kas ir šis kāds vīrs. Vienu domā tā, citi domā citādi. Eņģēls vai pats Dievs, bet mēs nezinām. Tomēr tas, ko mēs zinām skaidri, ir, ka runa ir par to, ka visu dzīvi milzušie Jēkaba iekšējie konflikti ir izvalzušies ārpusē. Un šajā naktī viņam ar tiem ir jāizcīna episkā cīņa. Vai kā mēs interpretētu šo notikumu, tas, ar ko Jēkabs cīnās, ir viņš pats? Un šī cīņa ir īsta, tas nav sapnis. Uzvarot cīņu savā iekšpusē, būs iespējams arī uzvarēt ārējās cīņas. Un varbūt tās uzvarēt tā, kā tu nemaz neesi gaidījis.
un arī otrādi. Nav iespējams uzvarēt savas dzīves ārējās cīņas, patiesi uzvarēt, ja iekšēji tu paviec savu baiļu, paralīžu, novemtību vergs. Tev ir jābūt kādai iekšējai sakārtotībai, kādai mērķtiecībai, kādai iekšējai jēgai, lai tu varētu izdzīvot realitātes nenoteiktībā un neprognozējamībā. Un redz, ja tu atrodi šo mērķi un jēgu savā iekšpusē, kaut nedaudz, kaut sataustīs to, tad tev rodas jēga tik cauri izdzīvot un uzvarēt. Citiem vārdiem, mums ir vajadzīgs kāds aicinājums, kāds atbalsta punkts nākotnē, lai mēs tiktu galā ar šodienu. Un bieži ar to ir pietiekami, lai rastos iekšējais spēks dzīvot. Jo redzēt, neviens, kurš nevar piedzimt, nepiedzimst. Piedzimt var tikai tas, kura piedzimšana ir iespējama. Dzīves ir tikai tas, kura dzīvība ir iespējama. Un tāpēc tas pats fakts, ka mēs esam, pats piedzimšanas un dzīvošanas fakts ir svētība, kas ir kaut kas absolūti labs. Jo dzīves var būt tikai tas cilvēks, kura dzīvība ir iespējama. Vai kādi būtu ārēji apstākļi, varbūtības un izredzes, pašā piedzimšanas un dzīvošanas faktā slēpjas Dievs. Kāda jēga un vērtība, kas ir neatkarīga no ārējā un iekšējā, no pagātnes un nākotnes, no iespējām un zaudējumiem. Un tā ir tā vienkāršā pārliecība, kur mēs lasam psalmos, kur cilvēki raksta, kungs ir ar mani, es nebaidos, ko var padarīt man cilvēks, kungs ir mana gaisma un mans glābiņš, no kā man bīties, kungs manas dzīves patvērums, no kā man baiļoties. Un tas nav tāpēc, ka kaut kur nebūtu būt kāds kungs, kas tevi tur kaut kā sargā, bet tāpēc, ka tu esi. Tavs dzīvošanas fakts dod tev spēku dzīvot vienu soli tālāk vienmēr. Kāds teologs sniedz neparastu interpretāciju Jēkaba cīņai. Viņa prāt, Jēkabs baidoties no konfrontācijas ar Ēzavu, un to mēs pamanam tajā aprakstā, kad viņš tās savas dāvanas sūta pa priekš, tos ganāmpulks, tur vairāk simts visādi, tur lopu un kazu un ko tik nē. Un tas viss tā izstiepjās garā, garā rindā, jo tur starp tur tāds atstarps ir starp tiem ganāmpulkiem. Tā Jēkabs pašā aizmugurē tur nopakaļ kaut kur iet, apzināt, pavikdams nopakaļ. Un varbūt tā arī ir, ka Jēkabs iekšē ir izlēmis mēģināt bēgt. Nozust, kā teikt, nakts melnumā. Bet Dievs sūta kādu eņģeli, kas cīnās ar viņu, lai to apturētu. Lai iemācītu viņam apieties ar savām bailēm no rītdienas. Lai iemācītu viņu dzīvot par spīti tam, ka tu nezini, kas būs rīt un ar ko tā rītdiena beigsies. Jo redziet, kas tad notiek tajā rītdienā? Pēc tam, ka tā cīņa izcīnīta, lasam tālāk, mēs lasam tur Bībeles tekstā, ka tad, kad viņi abi satiekas, tad Ēzavs skrēja viņam pretī, apkampa viņu, krita viņam ap kaklu un skūpstīja viņu, un viņi abi raudāja. Tas tur notika tajā rītdienā. Nekādu dusmu, nekādu naida, nekādas vardarbības, vai apsūdzības, atriebības, rūgtumu vai aizvainojumu. Nekas no tā, no kā baidījās Jēkabs, nepiepildījās. Viņa dāvanas, viņa diplomātija un kara māksla nevienam te nebija vajadzība. Vai tas nozīmē, ka Jēkaba bailes bija nepamatots, iracionāls? Vai tas nozīmē, ka rītdien vienkārši viss būs labi un mums vajag pārstāt par to raizēties un tai gatavoties? Nē, jo tas jau nenotiek automātiski.
Bībeles vēsts ir, ka tad, kad Jēkabs ir atrisinājis konfliktu savā iekšienē, konfliktu pašam ar sevi, neparastā kārtā viņš ir aizbēris naida avotu viņa un Ēzava starpā. Jo, redziet, vienmēr jau ir iespējams tiešām nozust nakts melnumā, nerisināt, aizbēgt, atteikties, taču pestīšanas ceļš ir pavikt klusam un mierīgam un stāties pretī tam, kas esi tu pats. Un iegūt iekšēju izjūtu par sevis veselumu un uzticēšanos sev. Iegūt šo svētību. Neatvaisties iekams, tu neesi to saņēmis. To savu jēgu un vērtību, ko neviens vairs tev nevar atņemt un ko tu nekā nevar piepelnīt klāt. Un iespējams tā arī ir visa ticība apzināties, ka tevī ir Dieva klātbūtne. Un tieši tā rada jēgu un nozīmi. Tieši tā absorbē realitātes nepāredzamību un neprognozējamību. Ēzavam vairs, lai viņš būtu laimīgs, nevajag atriepties Jēkabam. Jēkabam, lai attiecības nokārtotos, nevajag vairs atdot Ēzavam pusi savus mantas. Jo laimi svētība nevar iegūt šādi. Jo tās ir tik daudz, ka vispār nevienam nekas nav jādod, jāmaksā, jāzaudē. Pienāk brīdis, pienāk moments, kad vienīgais, kam ir jēga, ir apkamties un raudāt. Arī par savu vīčinējo aklumu un stūbumu. Bet te ir vēl viena lieta. Jēkabam tiek dots jauns vārds – Izraels. Tieši viņš kļūst par ciltstēvu vecās derības tautai, jo šajā vārdā mēs šo tautu saucam. Un lai arī šis vārds Izraels ir tik daudz dzirdēts un zināms un dažādos veidos, ir vērts pārdomāt, ka tā jēga ir ļoti neparasta un provokatīva un dīvaina. Jo tas tulkojums jau bija tekstā dzirdams. Tātad Izraels nozīmē tas, kas cīnījies ar cilvēkiem un Dievu un uzvarējis. Pietiekam dīvains. Pie tam Jēkabs arī dīvains. Viņš nebūtu nav pats labākais un pašsaprotamākais tēls vecā derībā, šis krāpnieks, kurš izkrāps pirmdzimtību, ar ko iesākties Izraēlam, vecās derības tautai, ebreju tautai. Labāks kandidāts droši vien būtu bijis Abrahāms, tas pats, kurš tur iziet no savas zemes un sāk jaunu ticību. Labāks kandidāts varbūt būtu bijis Īzāks, pirmais ebreju bērns, vai Mozus, kurš izveda tautu no verdzības brīvībā, vai pat Dāvids, tas ķēniņš un dziesminieks. Jēkabs nav tas labākais kandidāts. Un arī šis vārds Izraels, tas, kas cīnījies ar cilvēkiem un Dievu un uzvarējis, nebūtu nav kaut kas, kas mums uzreiz automātiski asociējās ar izradzēto tautu, ar Bībeli, ar Jēzu. Jo par ko tad te būtu jācīnās? Kas tad te būtu jāsasniedz? Kas te būtu jāuzvar? Vai tad ticība nav tāda paklausība un paļaušanās vairāk? Tomēr esam daudzkārt jau par to runājuši, ka visa vecā un jaunā derība ir pilna nevis ar stāstiem par to, kam mums ir jāpaklaus, bet pilna ar stāstiem par to, kā Dievs vēlas izveidot taisnīguma, patiesīguma, izlīguma, nevardarbības valstību, kultūru, sabiedrību, sauksim to tā, ne tikai ebreju vidū, vecās derības tautā, bet arī visā pašajā pasaulē. Pretēji daudzām citām reliģijām, kuras vēstīja, ka absolvītā valstība būs debesīs, un kad Dievs priekš saviem ticīgajiem būvē kādu alternatīvu realitāti pēc nāves, gan judaisms, gan kristietība apgalvo, ko pavisam pretēji. Jo mēs domājam, ka ļaunums, netaisnība un ciešanas nav neizbēgams šīs realitātes liktenis, kurš sakos tiem zobiem jāpieņem ticībā, ka debesīs labāk būs. Kristus vēsts ir, ka šī taisnīguma un svētības valstība ir nevis sagatavota kaut kur debesīs, bet gan kā reiz no debesīm atnākusi zemes virsū, faktiski ir jau mūsu vidū. Par taisnīgumu, izlīgumu, cilvēcību, brīvību, vienlīdzību, savstarpēju visu cilvēku viens otra cienīšanu,
par vīdzjūtīgu attieksmi vienam pret otru ir jācīnās nevis debesīs, bet šeit uz zemes. Un Dievs ne tikai vārdos caur baušļiem un praviešiem, bet pats ar savu piemēru Jēzu māca un rāda mums, ka šāda realitāte ir iespējama. Ka šī pasaule ir neprognozējama, bet tā nav slikta. Tā ir iespējams pārtapt par tādu realitāti, kāda ir nodomājis Dievs. Šī pasaule nav slikta. Nekur no tās projām nevajag tikt. Jo beigu beigās apustulim Pēterim jau bija jāmācās tas, ka neko, par ko Dievs ir teicis, ka tas ir labs, ka to nevajadzētu turēt par sliktu. Mūsu ticība nav veids, kā tikt prom no šīs pasaules debesīs. Mūsu ticība ir rīks, ar kura palīdzību veidot labāku sabiedrību un attiecību šeit, gan individuālā, gan kolektīvā līmenī. Tā ir ticība dzīvei pirms nāves, nevis pēc nāves. Un ja mēs ticību redzam šādi, tad tā kļūst par spēku, kas nostājas opozīcijā, zināmā alternatīvā, iepretī pastāvošajam, kļūst par motoru un karogu vienmēr nākamajam garīgās izaugsmas līmenim. Un tieši tas arī nozīmē cīnīties ar cilvēkiem un Dievu. Cīnīties ar cilvēkiem, pārliecināt, iedvesmot, ietekmēt, vest un vadīt, un cīnīties ar visiem tiem reliģiskajiem priekšstatiem par Dievu, kas vēlas atrauties no šīs pasaules citā realitātē, nevis sekot aicinājumam, kas bija pats sākotnējais cilvēks uzdevums radīšanas stāstā rūpēties par šo Dievu radīto pasauli un vairot tajā labo un skaisto. Ticības uzdevums nav kļūt par opiju cilvēcei, kas nodarbojas ar ievainojumu, aizvāpīšanu, sāpju anestezēšanu, netaisnību attaisnošanu vai paskaidrošanu vai vēl trakāk aizliepšanos aiz it kā Dieva gribas un nodomu. Ticības uzdevums ir izlīgums. Reliģijas uzdevums ir izlīgums. Jo pats vārds reliģija jau to arī nozīmē sasiet kopā, izlīdzināt. Veidot zemi līdzīgāku debesīm. Jo debesis ir nevis kāda vieta, kur mēs reiz nokļūsim, bet kaut kas, kas spiežas zemē iekšā, nāk, meklē sev te mājas, un tad, kad debesis varēs pilnībā piepildīt zemi, būs notikusi pestīšana, un viss būs kļuvis jauns. Un par to ir jācīnās. Tas neatnāk pats, tas nerodas no sevis, bet tas rodas, ja par to iestājas, ja par to cīnās, ja to neatstāja novārtā, cīnās ar cilvēkiem un arī ar Dievu. Jēkabs vienkārši ir pirmais cilvēks Bībelē, kura dzīvē tieši šis aspekts kļūst redzams. Abrahamam ticība bija kā mīlestība, Īzākam kā bijība un bailes, bet Jēkabam kā cīņa. Jo visa viņa dzīve ir cīņa par kaut ko, par svētību, par pirmdzimtību, par Rāheli un arī ar šo kādu šajā naktī. Cīņa pret Ēzavu un sevi. Un Jēkabs nekad nepadevās. Tāpat arī kristietība nekad nedrīkst padoties. Baznīca nedrīkst padoties. Pat tad, ja tā paliktu šajā cīņā viena, un visi citi apmierinātos ar pastāvošo vaiprātu. Ir naktis, kurās nedrīkst pārtraukt cerēt un cīnīties, jo katra nakts ir laiks, kurā saule jau kaut kur ir uzvēkusi. Un Jēkabs to zināja, vecā derība to zināja, un mēs to zinām. Āmen.